Saskaņā ar 2014. gada 14. aprīļa Sijā Cirīšu HES dalībnieku sapulces lēmumu, Aglonas novada pašvaldība, kā Sijā Cirīšu HES kapitāla daļu turētāja, saņēmusi dividendēs par 2013. Gadu 119,521 eiro. Tik liela apmēra dividendes Aglonas novada pašvaldība, kā Cirīšu HES kapitāla daļu turētāja, saņem pirmo reizi. Taču izskatot šo dividendžu sadali, domes komitejas sēdēs tiek pamanīti būtiski likuma pārkāpumi, jo izskatot dividendžu sadali, tiek konstatēts, ka dividendžu naudas izlietojums tiek legalizēts ar atpakaļējošu datumu. Nauda tiek tērēta bez novada deputātu balsojuma un domes lēmuma pamata. Aglonas novada domes priekšsēdētāja Helēna Streiķe aicina domes deputātus balsot par dividendžu sadalījuma projektu, kuros minētās naudas it kā plānotas sadalei, taču daudzās pozīcijās nauda jau ir oficiāli iztērēta, ko apliecina domē iesniegtie dokumenti, apējot deputātu balsojumu un domes lēmumu, ko juridiski var saukt par legalizāciju ar atpakaļējošo datumu un domes priekšsēdētājas ļaunprātīgu dienesta stāvokļa izmantošanu. Lietas izskatīšanas gaitā tika pamanītas, ka Aglonas novada priekšsēdētāja Helēna Streiķe apgalvo, ka iestāžu vadītāji iepriekš akstiskā veidā iesniedza pieprasījumus uz papildus finansējumu no tā saucamās dividendžu naudas, taču Aglonas vidusskolas direktoras Lidija Šatilovas pieprasījums apliecina kaut ko pavisam pretējo. Pieprasījuma tekstā ir skaidri noformulēts, ka par Aglonas novada domes piešķirtajiem naudas līdzekļiem 3000 eiro apmērā tiks realizētas sekojošas neatliekamās skolas vajadzības. Nu, laikam nevelti HES dividendes tika sadalītas aiz aizvērtām durvīm un aizliegumiem filmēt. Kamēr citas novada pārvaldes steidz iztērēt dividendžu līdzekļus ziedu vainagu iegādai, datoru un durvju iegādai, struktūra vienības dažādu savu vajadzību apmierināšanai, Aglonas novada deputāts Vadims Krimāns 21. Maija Finanšu komitejas sēdē ierosināja no dividendžu līdzekļiem piešķirt visiem Aglonas novada pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņiem un skolēniem no 10. Līdz 12. Klasei brīvpusdienas. Kāpēc šāds priekšlikums nenāca no izglītības, kultūras un sociālās komitejas vadītāja Osvalda Šatilova, kurš dividendes savā komitejā dalīja nedēļu iepriekš, vai skolas padomes vadītājas Lidija Šatilovas un no pagastu pārvaržu vadītājiem, spriediet paši. Izskatot Aglonas pagasta padomes dokumentus par Cirīšu HES, var secināt, ka ceļš līdz šī gada dividendžu apjomu saņemšanai bija visnotaļ sarežģīts un naudietilpīgs tieši tā laika Aglonas pagasta padomei. No tā laika Aglonas pagastā padomes budžeta tika tērēti līdzekļi šī īpašuma sakārtošanai, privatizācijai, dažāda veida tiesvedībām, arī dažāda veida komisiju atalgojumiem. Tādējādi tā laika Aglonas pagasta iedzīvotāji bija spiesti sajost jostu un daudz no kā atteikties, cerībā, ka nākotnē tas vainagosies ar lielāku ieguvumu. Tāpēc māc bažas, vai šāda dividendžu sadalījums Aglonas novada pārvaldēm ir korekts šajos pirmajos dividendžu ražas svētkos, ko savā laikā izcīnīja bijusī Aglonas pagasta padome. Varbūt pirmajā gadā vajadzēja šo dividendžu summu, izņemot novada bērnu brīvpusdienu piešķiršanu, iztērēt tieši Aglonas pagasta teritorijas vajadzībām un uzlabošanai. Lai pilnībā izjustu kopš 1993. Gada sūrā darba augļu saldo garšu. Visnotaļ skumīgi secināt arī faktu, ka novada vadītājas Helēnas Streiķes, pārvalžu vadītāji un izglītības, kultūras un sociālās komitejas vadītāja pieprasījumos dividendžu sadalē tika aizmirsti par brīvpusdienām, vidusskolēniem un bērnu dārzu audzēkņiem, ko novada doma solīja pieņemot 2014. Gada budžetu. Laikam nevelti tautas folklorā ir teiciens – solīts makā nekrīt. Kādi argumenti tika izteikti šajā dividendžu sadales procesē, skatāties video materiālā.